Atkritumu šķirotāji mazā bērna līķīti atraduši uz šķirošanas līnijas. Šodien ap 11:00 mūsu otrreizējo materiālu šķirošanas līnijas uzņēmuma darbinieki, kur attiecīgi tur nodrošina manuālu šķirošanas procesu, tas nozīmē rokām, atrada mazuļa ķermeni un attiecīgi nekavējoties tika apturēta vispār rūpnīcas darbnīca un arī darbība un izsaukta policija. Bija atbraukuši policijas pārstāvi un teica, ka esot mūsu teritorijā ārkārtas gadījums, esot atrasts zīdaiņu līķis atkrituma plūsmā. Un tas esot šķirošanas cehā skudras, kur tiek pieņemti kartona iepakojums. Valsts policija apstiprina, ka sākts krimināla process. Valsts policijas Kurzemes reģiona pārvaldes amatpersonas ieradās notikuma vietā un informācija apstiprinājās. Atkritumu poligona šķirošanas punktā atrasts jaundzimušā meitenes līķis. Valsts policijā par notikšanu ir uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 13. Nodaļas noziegumi pret personas veselību un tiks nozīmēts ekspertīzes, lai noteiktu jaundzimušā nāves iemeslu. Sīkāku informāciju policija nesniedz izmeklēšanas interesēs, taču atkritumu apsaimniekotāji norāda vietu, no kurienes vēsta atkrituma partija, nebūs tik viegli atrast. Tā kā rūpnīcā šķirotie atkritumi nonāk no vairākiem Kurzemes reģioniem, mēs īsti nevaram spriest par šo atkritumu sākotnējo lokāciju. Šajā gadījumā mēs varbūt vairāk arī tagad rūpējamies tieši par darbinieku, labbūtību un emocijām, tad, kuri bija iesaistīti un bijuši liecinieki šajā situācijai. Mēs esam aicinājuši izvērtēt vajadzību, paņemt brīvdienu un doties vispār mājās. Un, protams, arī pēc nepieciešamības sniegsim psiholoģisko palīdzību. Krimināla procesā turpinās pirmstiesas izmeklēšana un sīkākā informācija par traģēdiju varētu tikt sniegta pēc ekspertīžu rezultātu saņemšanas. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.